Labdien! Aizvadītās nedēļas nogalē vispriecīgākos brīžus sportā mums sagādāja, nu šķiet, Latvijas handbola izlase, kas uzvarēja Igauniju, kas pirms tam bija uzvarējusi arī Portugāli. Pasaules čempionāta kvalifikācijas grupā mūsē ir pirmajā vietā. Un šobrīd studijā ir viens no šī panākuma kaldinātājiem, Latvijas handbola izlases spēlētājs Austris Tominskis. Labdien! Apsveicu ar šo panākumu, sēriju jau var teikt. Paldies! Mēs varētu sākt runāt latgaļiski. Da, no daudzi nesaprasis latgaļīšu valodā, ko mēs runājām. Jā, nu, Austris ir no Ludzes, tāpēc es tā iesāku sarunu, turpināsim latviski. Vai pats cerēji, ka būs šāds panākums? Kā panākums, domāju, ka nē. Domāju, ka būs tikai kādi divi punkti, bet izrādās, ka mēs atvedām visus pēc pirmām divām spēlēm visi četri punkti sanāca. Par Portugāli nebija tāds lielas pārliecības, bet pēc spēles ļoti tas bija patīkamas sajūtas, ka vinnēta tā Portugāle, kura trīs gadus spēlēja un daudzus spēlētājus zinu, un tas bija ļoti priekš manis, tas daudz ko nozīmēja priekš manis, ka Portugāli vinnējām. Bet tikai ar Igauniju mēs jau bijām spēlējuši, zinājām viņus, zinājām diez vai tā diezgan labi. Mājas faktors vēl tas, ka mājās spēlējām daudz ko devā arī tas. Un sanāca, ka visi četri punkti. Kur tavuprāt ir šobrīd mūsu handbola izlases spēks? Godīgi sakot, pat nevaru tā pateikt. Varētu, nu, negribu slavēt, neslavēt, bet, nu, es uzskatu Aivī un Dainī tas viss spēks. Dainim augums dot, Aivim tā Bundesliga darī daudz ko dot. Varētu tajā būt. Arī tas, ka mums beidzot parādījās tas komandas gars, ka mēs esam viena apvienota komanda, mēs cīnāmies un nepadodamies, pat ja viens kaut kur tā kļūdās, mēs uzmundrinām to vienu spēlētāju un tā viss, tas pa vienam tādam maziņam mīnusiņam, to izlaboto mīnusiņu un sanāk, nu. Jā, tas, ka jūs iepriekšējā ciklā varbūt ļoti labi spēlēt ar tādām jau pasaules top izlasēm, kā Ungārija, kā Horvātija, tas droši vien arī kāds papildus plusus deva. Protams, mums deva to pārliecību, ka mēs esam spējīgi spēlēt pret tāda ranga komandām, kā piemēram tā Ungārija, kur ir ceturtā vieta olimpiskajā, Horvātija trešā vieta olimpiskajās spēlēs. Tas arī daudz ko dot. Slovākija, kura daudz spēlē pasaules vai Eiropas čempionātos, tās spēles bija diezgan tādas, nu, kā grūti bija paņemt punktus kādus, bet mēs arī jau paņemam uzvara mājās pret Slovākiem, neizšķirt pret Ungāriem un lielāku pārliecību deva uz nākošajiem cikliem mums to visu. Šobrīd izlasē arī viens no tādiem, nu, pieredzējušākajiem ir Evars Klešniks. Kā tu vērtē viņa loma atkal? Jo viņš uzbrukumā jau salīdzinoši maz spēlē, pamatā aizsardzība stiprina. Jā, viņam uzbrukumā jau nu, tā plecu trauma traucē, tā spēlē tā kā agrāk. Bet aizsardzībā viņš ir viens no aizsardzības balstiem pie mums komandā. Un pat nezinu, ja vairs pat nespēlētu, kas varētu būt Evara vietā aizsardzībā. Dainis it kā jau garš, arī lielu daudz ko aizņem, bet viņš jau viens nevar arī to visu aizsekt, to vidu. Kas tev, prāt, arī mainījies izlasē pēdējo gadu laikā, jo, nu, līdz tam mēs vairāk bijām tādi, kas piedalās šajos turnīros, bet uz lieliem mērķiem varbūt necer, bet šobrīd jau, nu, acīm redzot, tas pirmais mērķis aizkļūt līdz play-offiem noteikti mums ir tagad. Tagad droši, jā, ir tās visas iespējas mums tagad uz tiem play-offiem tikt, a, kas agrāk bija, nu, atjaunojās komanda, agrāk bija tur, nu, diezgan citi vecāki spēlētāji, tagad diezgan daudz to spēlētāju jauno, un vidējais vecums komandā varētu būt tā 25 gadi apmēram kaut kā tā, tas tā paaudžu maiņa pagāja, un diezgan labā ritmā mēs jau tikām ar to visu jauno komandu. Pagājušā sezonā spēlēja divi vecie spēlētāji, Margots Volkovskis un Armans Uščins, arī daudz ko deva komandā, bet viņi aizgāja, nācās kaut ko tā jaunu. Jaunu viņu vietā likt. Nu, tas, ka treneris Valdis Labanovskis ir ar tādu Austrijas handbola pieredzi, līdz ar to arī Eiropas handbola pieredzi, tas arī dod? Protams, jā.
Viņam jau pats ir spēlējis vairākos ārzemju klubos, arī redzējis, kāds to Eiropu ir redzējis, tagad pats strādā Austrijā. Protams, pavisam tas savādāks līmenis nekā Latvijā. Ar to visu spēlēšanu, trenēšanu, pavisam cits līmenis tur jau ir. Nākamreiz izlase redzēsim decembra beigās Rīgas domas kausā, kas būs arī tāds labs sagatavošanās posms kvalifikācijas spēlēm, bet vai septiņas spēles salīdzinoši neilgā laikā nebūs tādā pārāk smaga slodze komandas spēlētājiem? Domāju, ka nē. Tās pirmās tas Rīgas domas kausas mums atļaus tā atkal iespēlēties, ievilkties tajā visā ritmā. Un ka normāli varētu nospēlēt ar Bosniju izbraukumā un paņemt vēl kārtējos divus punktiņus. Šobrīd izskatās tā, ka Bosnija būs galvenais konkurents, jo arī bosniešiem ir 4 punkti pēc. Jā. Kādā režīmā vispār trenējas Latvijas klubos spēlētāji, jo puse no spēlētājiem tomēr nāk no Latvijas klubiem? Jā, nezinu kā pārējie, bet varu pateikt par sevi, kamēr, tagad es studēju Rīgā, tagad nav tādas man iespējas lielākas patrenēties tā, kā bija sanāca Ludzā, ka es katru dienu pa vakariem stāgāju uz treniņiem, bet te man Rīgā sanāk tikai kādas 2-3 reizes aiziet uz treniņiem. A par pārējiem es zinu, cik LSP arī katru dienu notiek treniņi, Dobulē arī katru dienu notiek treniņi. Pārējos klubos aizskat 2-3 treniņi nedēļā par RTOS tieši, nezinu, arī laikam kādi 3. Tā slodze tomēr nav tāda, ka tur tā fiziskā gatavība tādās intensīvā režīmā var būt, ka... Fizisko sagatavotību parasti visi klubi sāk vasarā, jau augustā tā ietrenēties ap sezonu, tur jau tā bumbiņu pasēdīt. Cik tas tev ir sarežģīti? Mācīties Rīgā un spēlēt Ludzā, jo spēlēju joprojām Ludzas komandā Latgols, ar ko pagājuši gadu arī pa Latvijas čempionu kļuvi. Jā. Nekā tāda smaga jau nav. Es jau brauku uz spēlēm, praktiski katras brīvdienas braucu uz Ludzu uz mājām. Un pat, ja spēle ir arī nākas braukt jau. Pat vēl labāk, ja ir spēle, kur izbraukumā, man nevajag braukt tik tālu jau uz Ludzu. Tik tālu nevajag braukt. Bet apvienot var jau visu to. Es saprotu, ka arī mācību dēļ šobrīd esi atteicies no dažiem piedāvājumiem spēlēt ārzemēs, jo pirms tam pāris gadus spēlēja Portugālē. Jā, 3 sezonas ir nospēlētas Portugālē. Gāju atpakaļ uz mājām, cerēju, ka atradīšu kādu labāku piedāvājumu, bet kaut arī Portugāļi piedāvāja arī man tur palikt. Bet man negribējās uz turieni vairāk atgrieztos tur dažu iemeslu dēļ. Un tāpēc cerēju, ka sanāks kaut kur kādu citu atrast klubu, bet sanāca tā, kā pagājušā sezonā visu nospēlēju pie Latgales. Un jau šitajā es nolēmu, arī nogaidīju līdz vasaras vidum, vai ja kāds vēl klubs varbūt atradīšu. Un tad es jau nolēmu kategoriski, ka iešu mācīties un tagad jau mācos. Un jau no diviem piedāvājumiem esmu atteicies. Tā kā šobrīd prioritāte mācības un spēlēšana Latvijā un Latvijas izlase, tā var teikt. Handbolistam 23 gadi, tas jau laikam tikai karjeras sākums. Var teikt, ka karjeras sākums, jā, bet cik man ļoti labs paziņa teica Portugālē, tu handbolu vari iemācīties spēlēt līdz 23, pats vēlākais ir 25 gadi, ko tu vēl vari apgūt handbolā. Vēlāk tu jau neiegūsi, vienā līmenī spēlēsi. Tad jau tikai pilnveidot var kaut kādas lietas. Jā. Kurā pozīcijā vislabāk jūties spēlējot? Izlasē varētu teikt, ka jā, tiešām es vidū varu, labāk jūtos, bet kā klubo, kā Portugālē, inseidā, kā Ludzā, arī labāki kresā inseidā, tur kaut kā es, pārliecinošāk jūtos, es varu daudz ko uzņemties pats uz sevi, bet izlasē, ir kam citam uzņemties to visu darbu, izlasē man patīk tā, lai es labāk kaut kādu darbu izdarīšu, lai priekš cita labu iedošu. Nevaru es vēl izlasēt tā labi iejusties tajā lomā, uzņemties to līderi vai uzbrukuma tur balsta kaut ko. Nevaru uzņemties to visu lomu. Bet tādī pašā laikā pret Igauņiem 5 punkti, tas jau bija viens no labākajiem sniegumiem. Sanāca vienkārši tā. Krištopāns Dainis, Aivis Jurčs, tu, Valdis Labanovskis, visi esat Ludzas apkārtnes handbola audzēkņi. Jā.
Varbūt tāpēc, ka Lūdzā jau īsti citas izvēles varbūt nav arī? Nezinu. Grūti tā spriest. Mēs arī tā jau izlasē smējāmies starp saviem no savas puses komandas biedriem smējāmies. Pēc pāris gadiņiem jau arī visa izlase būs tikai no Ludzas, jau nepaliks neviena ne no Rīgas, ne no Nobeles. Nu jā, jo tas tomēr ir viens no tādiem Kambalas centra. Nu pat Ludzas sporta skola atzīmē arī 50 gadu jubileju, un tur gan parādījās, ka Ludzā nu nav tikai handbolisti. Tur mēs atceramies, bija tāds vieglaitis Sergejs Viņčakovs, bija Svarcelais Lazovskis. Es saprotu, ka uz jubilejas svinībām nesanāca aizbraukt, tieši bija jāgatavojas spēlē Rigaunijā. Jā, tā sanāca. Ļoti gribējās apmeklēt to pasākumu, kā nekā 50 gadi Ludzas sporta skolai. Tiešām gribējās, bet nu, izlasē jau ir jāpalīdz. Un ja tur jau neko nevarēja panākt. Kā šobrīd vērtē, tur ir arī daži jaunie talanti, kas Ludzā veidojas, jo tu jau redzi viņus vismaz spēlēs, ja tagad vairs ikdienā. Nu, Talanti varbūt ne, nu, bet spēlētāji kārtīgi jau ir. Kārtīgi ir. Varu pateikt, ka Ludzā briest vēl viens Kristopāns. Vēl viens Kristopāns aug. Viņam tagad es tieši nepateikšu, kāds ir vecums. Man liekas 13 vai 14 gadi. Arī Kreilis un jau 1,95 m augumā. Tā ka Kristopānam tuvākajā nākotnē nāksies pasvīst, lai izlasē varbūt spēlētu pirmu pamatu sastāvā. Tu pavisam drīz tad arī Latgalam būs jau papildinājums. Jā. Tā kā. Pašam vēl kādi sporta veidi patīk, kuriem kādreiz nu, vaļas brīdī pasako un pafano par ko? Nu, pafanot es nu, tā īpaši ne par kādu sporta veidu nefanoju. Sekoju līdzi diezgan nu, handbolam. Vasarā patīk arī uzspēlēt, kādreiz aiziet uz pludmali volejbolu vai kādu pludmales futbolu. Tā atpūsties pašam priekš sevis tur. Lai nesanāktu vasarā pilnīgi bezdarbībā, sanāk aiziet kaut ko uzspēlēt uz pludmali. Kā Rīgā pavadi brīvo laiku, jo droši vien daudz nav, bet kā jau studentam, bet savs laiks tomēr ir? Nu, tā mājās atpūšoties. Gatavojoties, mācoties, tādi daudz ārā nestaigā, tāpēc vēl neesmu iegājis šitajā Rīgas ritmā, tikai 2 mēneši un vēl neko tā tīri nezinu, ko te var brīvajā laikā padarīt. Vai handbolā ir kāds spēlētājs, nu, no Latvijas spēlētājiem, no pasaules spēlētājiem, kurš tev ir bijis tāds, varbūt arī grūdienis, lai tu sāktu pievērsties handbola treniņam, jo droši vien jau, ka nu, nekas jau netraucēja, ka tu Ludzā vispār varēja arī nekur netrenēties. Nu, mani sanāca tā, ka mēs pārvācāmies uz privāto māju, un man pazuda tur apkaimē neko, es jaunus draugus nezinu. Un sanāca tā, ka tētis mani piespieda iet uz to sporta skolu un trenēties to handbolu, tāpēc, ka viņš kādreiz arī bija trenējies handbolu un teica, man nekas ar handbolu neizdevies, tagad tava kārta kaut ko sasniegt ar handbolu. Un tagad tētis saka, redzi, es man nekas nesanāca, bet tev sanāca viss ar handbolu. Tā kā lielā mērā, pateicoties tētim, varbūt tēta savulaik nerealizētajiem sapņiem, tu tagad esi atradis savu vietu sportā. Jā. Tā kā, labi, paldies, lai tev veicas gan mācībās, gan handbolā, lai izlasē veicas Rīgas domas kausa izcīņā, bet nu, pirmām kārtām, lai izlasē veicas pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrā un gaidām jaunas uzvaras. Jā, paldies. Paldies.